Labrīt, vēl vienā saulainā īrijas rītā. Mēs šonakt palikām īstā bed and breakfast. Izskatās, ka šī ir bijusi sena fermeru māja, diezgan liela, tāda pamatīga, un mums foršākais numuriņš, mums ir 2 istabas, un mums ir tieši skats pretī iebraucamajām ceļam. Vienīgi visur pie sienām ir Jēzus, un joprojām krustās nevis augšām cēlēs. Man ir pašai sava guļamistaba. Gulta un brokastis. Gulta bija ļoti ērta, izgulējāmies lieliski. Iesim izmēģināt, kādas ir brokastis. Kāpēc īri nevarētu izdomāt unikālus nosaukumus? Jo tad, kad es uzlieku Kilmore, tad viņš man piedāvā 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 19, 20. Kā lai es uzlieku, ka mūs aizved tur, kur man vajag? Īri cilvēki, ja gadījumā jūs skatāties šo, kāpēc jūs nevarat vienkārši izdomāt unikālus nosaukumus? Mēs jau arī nesarakstam, piemēram, 20 Liepājas. Nu tā, ka tu nezini, tu gribi aizbraukt uz Liepāju, tu aizbrauc uz Daugavpili, jo tur arī ir Liepāja. O, man izdevās. 95 km, stundu 23. Kā teikt Kristaps, easy, pēc stundas būsim klāt. Braucam! Šis ir Conner Pass augstākais punkts, un pats Conner Pass ir visaugstākā kalna pārēja Īrijā. Braucot augšā kalnā bija skaidrs, ka te varētu būt mākoņains, bet baigais vējš, ir sevišķi tur tajā malā. Es nezinu, kad es biju pēdējo reizi tādu vēju redzējis. Acis raud, viss asaras, muta kratās, vaiga kratās, mati vispār visu laiku stāv ezītī. Pa daudz augstu. Mēs esam pazuduši. Tātad mēs esam atbraukuši Dingle Peninsula, kur mēs dosimies uz nevis jūras pludmali, bet uz okeāna pludmali. Mēs jums tūlīt parādīsim. Mēs nekad neesam bijuši pie atklāta okeāna. Es neesmu arī nekad iemērcis ne kājas, ne rokas Atlantijas okeānā. Un ir tā doma, ka mums vajadzētu pamēģināt pieskarties tam okeānam. Šitā varētu būt laba vieta, kur mūsu un okeāna attiecībās zaudēt nevainību. Baigi augsts! Sāls kājas! Aha, mēs ne tikai pieskārāmies okeānam, bet okeāns man arī pieslapināja bikses. Man arī. Tev arī? Jā. Labi, ka mums ir līdz viss čemodāns, un mēs varēsim mašīnā pārvilkt uz kaut ko sausāku. Mēs esam atbraukuši vienā kalna ceļā. Šī ir man Kamini Norvēģija. Šī vieta, Gap of Dunlo, es gribētu teikt, ka tā ir Norvēģija Īrijas piekrastē, jo šeit pēkšņi visa daba kļūst ļoti akmeņaina, visi kalni ļoti akmeņaini, tā pašā laikā apauguši ar visādām tādām zālēm un ļoti atgādina Norvēģiju. Un šī nav īsti kalnu pārēja, tā ir drīzāk tāds ceļš cauri 2 kalnu aizai starp 2 kalniem, bet fantastiski skati. Ja ir maz laika, tad vienkārši izbraukt cauri, ja ir daudzāk laika, var arī iziet ar kājām. Man liekas, ka tie, kas te brauc cauri ritiņiem, tie ir vinnētāji, jo ar riteni tev netraucē ne mašīnas, ne zirgi, ne citi kājām gājēji, tu var viegli izmainīties. Jebkurā brīdī tu savu riteni var uzmest uz akmeņu un aiziet kaut ko pafučēt un paskatīties, kas ir apkārt tas skaistums. Bet viss absolūti, man liekas, sliktākais ir ar tiem zirgiem braukt šeit, jo tu sēdi zirgā, tu esi samaksājis naudu par to zirgu, tev ir nenormāli augsts, vienkārši tur cepuri, lai cepuri nenorēja vēju. Pēc tam tie zirgi baigi lēni brauc, līdz ar to tu esi ļoti ilgi ceļā. Apģērba ziņā, ja tev ir pret vēju jaka, nu tā, tad tiešām nav problēma, un cepuri. Mēs bijām sapakojušies siltas drēbes, jo zinājām, ka baigo sauli un tropisko klimatu mums šeit nesagaidīt, bet bijām aizmirsuši cepurs, un arī kā tās būtu noderējuši mūsu viņas Pirms pāris gadiem, kad mēs ceļojām pa Eiropu, Eimija bija vēl galīgi maziņa, un tad ik pa laikam mums nācās apstāties kaut kādos bērnu spēļu laukumos, lai
lai viņi var izlocīt kājas, un lai arī bērnam ir interesanti, jo, zin, kā ilgas stundas braukt mašīnā nav interesanti. Tagad Eimi ir izaugusi tik liela, ka vairs spēļu laukums nevajag, bet ideja... Vai Klintis, šis ir vislabākais, kas var būt. Labāks kā kāds bērnu laukumiņš. Ticiet man! Tātad mums ir kāju izlocīšanas pauzīte. Mēs centīsimies uzrāpties šajā kliņšu sienā. Yes! Man izdevās! Ja mūsu meita laikam nav bijusi skatījāt. Nezinu, ka tas aicināja būt, ja. Eimi, uzmanies, tas viens ar ragiem ir. Braucam viņai palīgā. Ķert? Nē, savākt viņu. Izglābt no tās. 3 latvieši ķer aitas eitanos. Man laikam viņi būs vienkārši jāatnes uz mašīnu, viņi pat nenāks. Es gribēju pieskarties aitai. Es višķi dabūju, bet kārtīgi es nepieskaros. Es gribēju noķert un paturēt rokā. Gan arī aizmirst jūs paņemt līdzi. Braucam tālāk. Kad atbrauc līdz šādai vietai, tālāk atliek iet ar kājām. Šī nav vieta, kur mēs braucām meklēt. Mēs centīsimies ieraudzīt delfīnus.